Lai ir kam tās trīs zvaigznes turēt, saņemot trīs zvaigžņu ordeni, klātesošajiem sacīja tautā iemīļotā rakstniece Ilze Indrāne. Šodien Madonas muzejā bija ieradies valsts prezidents, lai rakstnieces tuvinieku, talanta cienītāju un draugu lokā pasniegtu valsts augstāko apbalvojumu. Rakstnieces devums ir tāds, ka varētu braukt ne tikai uz Madonu viņai pasniegt. Un es domāju, ka tas attaisnojas, ka visi viņas tuvākie šeit var būt, kad cilvēki ar ko viņi ir kopā strādājis, un es cik saprotu, arī muzejs viņai ir tāda mājas vieta, nu, vai kaut kas vēl labāks var būt, un tiešām man šķiet viņi ir viens no tiem cilvēkiem, kur viss Latvijā visi zina, un arī tagad zina mazie, jo nāk arvien, jo tālāk iet, jo vairāk arī tiem mazajiem kaut kas nāk rakstīts, es domāju, ka tas cilvēcīgi, un es jau beidzot savas vidusskolas gaitas parādījās viņas grāmatas, un tā man viņa arī visu laiku, kā es viņai paralēli un viņa visu laiku uz priekšu, un tagad klausoties, kur viņas tā spēja visu pateikt un attēlot to, kas mums uz riņķi, tas vienkāršais, ko lielums neuztver vispār, ja tas ir kaut kas kolosāls. Svinīgajā sarīkojumā Lazdu Laipas un daudzi citu daļdarbu autora Ilze Indrāne, kā ierasts tēlainā manierē ar neiztrūkstošu humora dzirksti, izteica dziļu aizkustinājumu un pateicību par sava radošā mūža novērtējumu. Ir gan domājot, tāda mazā pārstītē, tā viegla vai pamatīga. Ordenis un galvenais jau, kā saka, ir tā nozīme. Tās ir mūsu trīs zvaigznes, kuras jānosargā. Izjūtot cieņu pret savu valsti, rakstniece Aleža ir uzsvērusi savas dzimtās zemes mīlestību, mūsu visu atbildību pret tās zaļo dabu, jauno paudzi un valsts nākotni. Šīs vērtības Ilze Indrāne vienmēr uzsver arī saviem bērniem un mazbērniem. Viņa jāprod ar to domu, ka tas ir viņai pasniegts un viņai ir ārkārtīgi pateicīgi. Un tad, kad mēs runājām par tām vērtībām, kas viņai ir dzīvē un ko viņa vērtē kā augstāko, tad tas ir jaunieši, kas ir palikuši šeit un kas iet tālāk. Ja? Kaimiņu Kārlis, kas tagad filmē, ja? mūsu bērni, ja? un viņu draugi, kuri nav pasaulē aizgājuši, kuri atgriežās un kuri turpina dzīvi, lai zeme nepaliek tukša. Un kā viņa saka, kuri tad augsti turēs trīs zvaigznes tālāk.